Jā, tāds lūk pēle šodien izskatās. Savukārt Latvijas universitātes 5 studenti nolēmuši doties uz Novosibirsku, lai novērotu pilnu saules aptumsumu. Grupu pavadīs operators, kurš visus notikumus un pārsteigumus iemūžinās videofilmā. 6 drosmīgi piedzīvojumu meklētāji ar 2 bobikiem no Latvijas dosies uz Novosibirsku, lai pirmo reizi mūžā ieraudzītu pilnu saules aptumsumu. Pasākums radās jauniešu astronomijas klubiņā pagājušo vasaru, kad mums atgādināja, ka šogad būs pilns saules aptumsums tik tuvu novērojams, jo nākošo 20 gadu laikā Latvijā neviens tik tuvu nebūs redzams. Būs nākamā gada Indijā un tam līdzīgi, bet nu, Novosibirska ir tuvākais, kur mēs varam tikt citādi Ziemeļamerika, Dienvidamerika, Antarktīda. Tam līdzīgi. 20 gadu laikā, nu, tad mums jau būs 40 pāri. Mēs domājam visu braucienu laikā filmēt šo pasākumu. Un pēc tam mēģināt izveidot tādu filmu, lai varētu visiem skatītājiem arī parādīt. Jauniešu astronomijas klubs ir tā kā organizācija, kas popularizē astronomiju Latvijā un nu, jauniešiem skolniekiem, tur pamatskolniekiem, vidusskolniekiem vairāk skaidro par astronomiju un visādām fizikas parādībām, astronomijas parādībām. Tas tā kā, lai šī astronomija pasaule Latvijā nepazustu, jo tas kā priekšmets obligātais vairs nav skolās, un mācību grāmatas arī netiek izdotas, un informācija par to nav pārāk plaši pieejama. Mums ir 2 transporta līdzekļi. Šis ir viens no tiem. Mēs viņu esam nokristījuši par Betiju. Bobik Sos. Otrs mums stāv Masalacā. Vēl viens tāds pats, un mēs brauksim 3 cilvēki katrā mašīnā. Mēs izbraucam 14. jūlijā, un tad mēs dodamies uz Saratovu, Krievijā, tad mēs šķērsosim Kazahstānas robežu, apskatīsim Kaspijas jūru, Arāla jūru, Baikonūras kosmodromu, no kurienes ir paceļas joprojām visi kosmosa kuģi lielākoties. Pēc tam dosimies uz Novosibirsku. Un ceram, ka apakaļ būsim pirms 10. augusta. Patiesībā tam vajadzētu iekļauties 3 nedēļās, bet nu ja nu kas, tad 4. Es atbildēšu par kādu māksliniecisko kvalitāti, un tas man būs tāds pirmais brauciens tādā ekspedīcijā. Un man šķiet tāds ļoti ārkārtīgi mistisks notikums. Nu, kad var redzēt tādu dabas parādību, tas gribu tiešām būt klātienē. Es redzēju daļēju saules aptumsumu, bet nu, gribētu redzēt arī pilnu, un tas ir viens no iemesliem, kāpēc tur braucu. Nu, man galvenais plāns ir izbaudīt to, kad ilgu laiku tur nepieredinātā vidē un skarbos apstākļos un neventilējumos bobikos. Jo. Nu, tas aptumsums arī ir forši, bet tas vilināšākais ir tieši tas, nu, tas riskantums un neparedzamība. Braukt vai nebraukt? Tāds bija jautājums, kur uzdeva Salvis. Un tomēr uzvarēja saules aptumsums. Šī tā ir 30, tā otrā ir 20 pāri. Un jūs esat pārliecināti, ka jūs tiksiet līdz Novosibirskai? Es īstenībā visā šajā barā biju skeptiķis. Es teicu, ka ar bobikiem braukt nevajag un ka viņi tur neizturēs to, bet nu skatīsimies. Jā, es pazīstu vienu puisi, kurš no Vladivostokas līdz Pēterburgai nobrauc ar bobiku, un tad, kad viņš to bija visu izdarījis, es prasīju, nu kā bija, viņš saka, bobiku es savu mūžu vairāk redzēt negribu. Tā kā es apsveicu šo cilvēku uzņēmību un drosmi, bet mēs pievēršamies reklāmai.